visiem, te es Paula. Vasara ir beigusies un skolas laiks ir klāt, kas ir diezgan skumi, jo vasara paskrēja tik ļoti ātri. Bet neko darīt, mēs nevaram laiku apsādināt, tādēļ jāgatavojas un jāķers klāt jaunajai skolas sezonai, jaunajam mācību gadam. Kā jau katru gadu, mēs ar ģimeni mēdzam iepirkties pirms skolas. Mums gan ir tā, ka mēs kārtīgi lielo šopingu taisām katru otro gadu, jo katru gadu īsti nav jēgas. Bet sanāk, ka šis ir šis lielais gads, kad mēs tiešām nopērkam visu, ko mums vajag. Tādēļ šis video būs par to, ko es iegādājos priekš skolas, jeb mans atpakaļ uz skolu lielais šopings. Sākam! Jums noteikti interesē, kāda ir mana šī gada skolas soma, jo iepriekšējos 2 gadus tā bija mana zilā O'Neill soma, bet šogad man ir šī te Vans soma, kura ir no Sportlanda. Viņa ļoti vienkārša, skaista un ļoti parocīga, jo viņai ir daudz kabatas visādas, kurās viegli varēs salt viss, kas man nepieciešams. Es tagad nerādīšu, kas atrodas iekšā manā somā, bet ja jūs vēlaties tādu video, tad droši rakstiet komentāros, ka jūs vēlaties video, kas atrodas manā skolas somā. Nākamā lieta, ko es vēl varu pateikt, kas ir no Sportlanda, ir šīs te sarkanās Adidas. Ļoti skaistas. Paldies Sportlandam par to, ka viņas ir manā īpašumā. Viņas ir tiešām ļoti ērtas, skaistas un krāsa ir vienkārši ideāla mana. Kā jau parasti, viens no maniem mīļākajiem internetu veikaliem ir Romve. Tādēļ arī no Romves es izdomāju kaut ko pasūtīt priekš skolas. Un tās ir divas lietas. Viena lieta vispār ir priekš Nikols. Un tas ir šis te tēkraks ar ananāsu, jo Nikola ir apsēsta ar ananāsiem. Tā kā viņa bija ļoti laimīga par šo kraklu, vai ne, Niko? Jā, viņa bija laimīga. Un otra lieta bija šī te melnā kleita, kura ir pat tiešām ļoti skaista. Ar tādu kā pagrinājumu aizmugurē. Ļoti poša kleita, ļoti. Nākamās lietas iegādājas internetu veikalā nakt.com. Šis ir kaut kas jauns priekš manis, jo es nekad neesmu šajā veikalā iepirkusies, bet esmu ļoti apmierināta ar to, kas atnāca un kāda ir šo lietu kvalitāte. Tādēļ es jums vēlējos parādīt, ko es iegādājos. Un pirmā lieta ir šī te skaistā čūskādas soma. Es ļoti ceru, ka tā nav īstā čūskāda gan. Bet tā ir ļoti skaista melna soma, kurā var ielikt jebko. Viņa būtu arī ļoti labi priekš skolas, bet es tomēr esmu vairāk muguras soma fane. Bet tomēr šī ir ļoti ietilpīga soma, kurā var reāli ielikt visu iekšā. Tā kā, ja tu esi vairāk meitiņu, kuriem patīk plecu somas skolē, tad noteikti iečeko šo mājaslapu. Tā kā nāk rudens, tad man noteikti vajag arī kādu ļoti rudenīgu jaku priekš šī gada laika. Tādēļ es nolēmu iegādāties šo te bomber jacket, kā sakam, vai vienkārši vējaku. Šī krāsa ir ļoti skaista, man ļoti, ļoti patīk. Viņa ir ideāli, piemēram, tieši priekš septembra, oktobra mēnešiem, kad nav baigi augsts, bet nav arī ļoti silts un tā. Man ļoti patīk šī te vieta tieši. Ļoti, ļoti skaista. Man ļoti patīk šis, nevaru. Tad vēl iegādājos šādas te melnas sweatpants, sviedru bikses. Ja vienkārši audumu bikses, kuras ir ļoti brīvas. Ļoti brīvas, platas un ļoti ērtas. Es nezinu, kuras viņas pievilkšu, bet noteikti es domāšu. Un tā kā esmu liela kurpi fane, es vēlējos arī izmēģināt šī internetu veikala kurpes un pasūtīju šādas te melnas kurpes ar biezotu papēdīti. Viņas ir ļoti ērtas, ļoti skaistas, elegants un ļoti labs kvalitātes. Tā kā meiteņu svarīga lieta ir ne tikai skaistas drēbes, bet arī laba kosmētika, tad es noteikti gribēju kaut ko jaunu savā kosmētikā. Un nedaudz aizrāvos, jo bišķiņ daudz kosmētika, jā. Vienā maisiņā iekšā ir lūpu krāsas un lūpu balzāmi, kuras iegādājos, bišķiņ aizrāvos, gan tūliņu būs jums pārdišu visu, kas šeit ir iekšā. Kā jūs zinām, ļoti patīk Baby Lips, tādēļ arī iegādājos šos te jaunos Baby Lips Dr. Rescue, gan parasto, kurš ir Too Cool, gan arī šo te korer krāsas Baby Lips, kurš sauc Coral Crave. Un Baby Lipsiem ir arī jauna lieta, lūpu spīdumi, un man ir šie divi. Šis rozīgais ir Pinkaboo, ļoti interesants nosaukums. Ļoti skaistā gaiša rozā tonī. Un otrs ir Life's a Peach, kurš ir tādā persika krāsas tonī, un arī ļoti labi.
Man ļoti patīk šie te. Es vienmēr esmu vēlējusies uz lūpkrāsas, bet kaut kā esmu no viņām baidījusies, jo man likās, ka viņas man nepiestāvēs. Šoreiz es nolēmu izmēģināt šīs četras lūpkrāsas. Es laikam sākušu ar savu mīļāko. Šī ir man mīļākā lūpkrāsa. Viņu sauc Clay Crush. Un viņu jūs varēt arī redzēt manā rīt rutīnas video, kā man mīļāko lūpkrāsa. Un arī šobrīd viņa ir uz manām lūpām. Es dieviņu šo lūpkrāsu, man viņa ļoti, ļoti patīk. Tad vēl ir šāds te lūpkrāsa. Šī te ir tāda tumši sārta lūpkrāsa ar nosaukumu Hollywood Red. Tad vēl ir šī te tumši violetīga lūpkrāsa ar nosaukumu Berry Bossy. Arī interesants nosaukums. Un vēl šī tumši rozā lūpkrāsa ar interesants nosaukumu, kuras īstenībā izrunāt. Mēģināšu Fury Fuchsia. Fuchsia, tiešām nezinu. Jā. Tagad tie milzīgs trends ir šķidrās lūpkrāsas. Es domāju arī izmēģināt šādas te divas, kuras ir Maybelline Vivid Matte Liquid. Šis ir divos toņos tumši, šī koša sārtā ir Rebel Red. Un šī tumši violetīga rozā ir Berry Boost. Vispār tad ir pēdējais maisiņš, kurā ir tādas visādas lietiņas iekšā. Tā kā mana visu laiku mīļākā skropstuša ir Maybelline Lash Sensational. Es nelēm pamēģināt arī šo tumšo versiju, kurai klati pieejākas kaut kādas eļiņas. Man gan tomēr labāk patīk originālā versija, brūnā versija, pat arī šai nav nekāda vaina. Ļoti laba skropstuša. Un vēl no skropstušām es nolēmu izmēģināt šo te L'Oreal False Lash Wings Sculpt. Bet man ļoti patīk apzīt skropstušas un noteikti iesaku pamēģināt. Tad vēl no L'Oreal jaunumiem ir šie tie abi divi highlighteri. Šis ir vairāk ar gaišākiem toņiem, bet šis atkal ir vairāk ar tumšākiem toņiem. Abi ir ļoti labi, bet es vairāk izmantoju šo te tumšo versiju. Tad vēl no highlighteriem šis te Maybelline Master Strobing Stick highlighters, kurš ir ar tādu nelielu spīduma efektiņu. Bet šis man ļoti patīk, ka viņš ir ļoti viegli uzklājams un ļoti noturīgs. Tad vēl viena jauna lieta ir šis te Maybelline Master Precise Curvy acu lineris. Tad vēl no L'Oreal ir šis te uzacu Brow Artist Maker, kurš domās tieši uzacīm. Šeit ir šāds krītiņu veidā krāsa priekš uzacīm. Un otrajā galā ir otiņa, ar kuru izsmērēt šo krāsu, un tonis ir Cool Brunette. Ok, nākamā man ļoti patīk, šis ir Maybelline New York The Colossal acu zīmuls melnā krāsā. Šis ir ļoti krēmīgs, ļoti viegli uzklāt uz acīm, un man ļoti, ļoti šis patīk, tiešām noteikti iesaku šo te. Un izbeidzot man kā nagulaku mīlei ir šīs te divas Colorama nagulakas. Viņas ir īpašās 60 sekuļu nagulakas, kuras ļoti ātri nožūst. Un tās ir toņos 21 un 254. Šis man ļoti patīk, noteikti krāsošu visu laiku, jo ļoti gaišs brūnais piestāv pie jebkā. Šis video ir beidzies, mēs vienkār gribam pateikt, atā, labs jauks mācību gads, lai mums viss ir izdevies. Kā var būt jauks mācību gads? Var gan būt, ja tu esi centīgs un strādīgs un čakls un uzcītīgs mācībās un nekavē stundas. Noteikti spiriet man patīk, abonējiet šo kanālu un tad tiekamies nākamajā video. Atā!